iespējā skolotājiem iesaistīties pasākumā. Nevis tikai skolotājiem, bet izglītības iestāžu darbiniekiem. Tātad visi no iestādēs var piedalīties pasākumā, izbaudīt brīvo dienu, jautri pavadīt laiku un kopā pabūt. Dalībniekiem jābūt gataviem uz jautru pasākumu, tātad ar pozitīvo noskaņojumu, ja viņi nāks, viņi arī pozitīvu visu saņems. Bet, principā, mēs ņemam vērā iepriekšējā gada anketēšanu, kura bija veikta pasākuma laika, un, teiksim tā, 99,9% mēs pieturējāmies pie anketes rezultātiem, tātad pie ieteikumiem, pie aizrādījumiem, pie viņu vēlmēm, un līdz ar to pasākumu ir tāds, ka kādu viņi ir vēlējušies pagājušo gadu. Tātad saīsinājām pasākuma laiku. Pusdienas nebūs šogad, jo visi negribēja pusdienu. Mēs bija daļa skolotāja, kas gribēja tieši, lai skola var parādīties, cik viņi spēcīgi tautas bumba. Līdz ar to šogad būs tautas bumba, kur viņi varēs iegūt kausu. Skola, kurā būs stiprākā, un pārējās aktivitātes būs tīri jautrībai. Tenis, dambrete, mīnu laukums, kur ir tāda visāds jautras izdarības. Būs arī nojošana, pagājušajā gadā bija ārstnieciskā vingrošana, un tad pēc ņemam vērā vēlmi, ka lielākā daļa gribēja uz šogad nojošanu, tad rītā arī būs iespēja panojot. Šogad 100% palīgi ir sporta skolotāji. Katram sporta skolotājiem bija jāizveido savu aktivitāti, un līdz ar to viņi arī ir atbildīgi par šo aktivitātes norisi, vai tā kā, lai viņā notiktu, tā kā viņa izpratne tā kā jābūt. Un līdz ar to es domāju, ka pirmam kārtam sporta skolotāji var parādīt savas zināšanas pārējiem kolēģiem un pārējo skolu kolēģiem, tātad pareklamēt sevi. Un otrs jau, mēs zinām, ka tagad ir arī ir vispār skolotāju kvalitātes pakāpe var iegūt, un šī ir tā iespēja, ka skolotāji var savā portfoliju varāk uzradīt, ka jā, viņš darbojas nevis tikai savā skolā, bet arī novada līmeni ārpus skolas. Un vēl pasākumā palīdzēs mums jaunieši no Kuldīgās novada bērnu un jauniešu centra. 10 jaunieši, kuri būs šajā pasākumā un būs kā tiesnešu palīgi. Kuldīgā 2. novembrī notiks 2. veselības diena, kas mums notiek Kuldīgā. Pagājušajā gadā pirmo reizi notika, un šogad 2. reizi notiek veselības diena Kuldīgā vieglatlētikas manēžā. Sākums pulkstens 11. Sāksies viss ar atklāšanu. Ar mazu pārsteigumu to varbūt neatklāšu, lai apmeklētāji priecājās uz vietas. Mūsu devīze "Esi sveiks un vesels", kas ir izvirzīta mūsu novada veselības dienai, ir tiešā saistībā ar sportu, ar ikdienā sportu. Un tāpēc mums ir mērķis visiem parādīt, kas varbūt vēl to nezina. Tomēr ne visi iedzīvotāji bijuši mūsu manēžā un nezin, kādas aktivitātes ikdienā ir pieejams. Un tāpēc šajā dienā ir iespējams bez maksas viss notiek. Ir fizioterapija, iespējams apstīties, kāds notiek manēžā, ir iespējams trenažieru zāle pie sporta trenera, viņa vadībā izmēģināt to visu. Tāpat būs Vivo Fitness studija, kas mums darbosies, kas gan ikdienā strādā citās telpās, bet šeit viņi tāpat visas nodarbības vadīs bez maksas, un cilvēki var iepazīties ar to, ko viņi dara ikdienā. Tāpat senioriem ir paredzēts senioru sporta sektors, ko vada ilgadējā trenere Dzintra Vaivade. Un arī maziem bērniem būs mazo bērnu sporta skola. Tāpat bērniem gribu
piemetināt, būs sagādāts piepūšamās atrakcijas, kuras arī būs bez maksas, tā kā varēs mazie bērni kārtīgi izbaudīt šo dienu ar kustībām. Jā, tā kā droši vien veselībai daudz tās šķautnes, no kā mēs veidojās mūsu veselība. Sports ir viena no tām, bet vēl ir svarīgi diagnosticēt, kādas varbūt mums pašlaik ir tās problēmas. Un tāpēc maziem bērniem ir šogad paredzēts acu ārsts, zobārsts, kas ir mobīlie autobusi, kas izbrauc. Tāpat pieaugušajiem ir iespējams noteikt savu plaušu tilpumu, cukuru līmeni, kaulu blīvumu. Tāpat fleboloģiski izmeklējumi sievietēm. Tas būtu tā izmana un vēl tīri no praktiskām nodarbībām, kas arī saistīts ar veselību, būs relaksējušā aromasāža pieejama. Tāpat arī meditācija un improvizācijas dēja, kas nav bijusi šeit Kuldīgā. No 11 līdz 2 notiek šīs aktīvās, tāpat arī darbības un arī tiek veselības kabineta apmeklēt un pēc pulkstens 2 ir tāda kā lekcija pēcpusdiena un šogad būs mums lekcija dzīvo ilgi un laimīgi, ja veselīgi dzīvesveida krustpunkti, ko vadīs profesors Anatolijs Danilāns. Tā kā ļoti liela personība, es domāju, daudz Kuldīgas novada iedzīvotāji un viesi vēlēsies šo lekciju apmeklēt. Bet būtu ļoti vēlams visiem pieteikties laicīgi, lai mēs varētu saplānot, cik liela auditorija ir nepieciešama, lai profesors var uzstāties. Gribētu visus aicināt uz šo veselības dienu, jo vēl ko es nepieminēju, tāpat darbosies zaļo produktu galds, kur būs mūsu novada zemnieku saimniecību ražotāji, kas piedāvās savu produkciju, un arī darbosies LV izbraukuma kafēnīca, kas piedāvās veselīgu ēdienu. Un tāpat, kā jau minēju sākumā, daudz arī atrakcijas bērniem. Tā kā aicinu visus apmeklēt šajā dienā Kuldīgas vietlētikas manēžu. Es domāju, katram būs tā iespēja izmēģināt kaut ko jaunu un padomāt par savu veselību. Un tāpat vēl noslēgumā pašā arī tiks paredzētas dāvanas. Tā būs gan dāvana karta no sporta preču inventāra veikala, gan arī no mūsu vietlētikas manēžas abonaments, tā kā ir arī iespējams iegūt vērtīgas balvas šajā dienā. Kuldīgā no 9. līdz 11. oktobrim norisinājās Pasaules arhitektūras dienas, kuru ietvaros notika arī studentu plenērs. Un šogad šo dienu tematiskais uzsvars tika likts uz pilsētvidi, tās sakārtošanu tā, lai tā būtu plaši pieejama cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Kā jūs zinat, Vecpilsēta ir jau pati pilsēta ar īpašām vajadzībām savas vēsturiskās identitātes saglabāšanā. Šis temats bija aktuāls, lai arī šai videi pievērstu cilvēkiem, kuriem ir īpašas vajadzības, tātad pieejamu vidi, gan cilvēkiem ar redzes, gan ar dzirdes, gan kustību traucējumiem. Līdz ar to studenti tika rosināti pēc temata izveidot vizuāli šo vidi pieejamu tieši Vecpilsētā un dažādas idejas realizēt Vecpilsētas konkrētās adresēs. Tā kā ne tikai vidas pieejamības jautājums, bet vispār universālais dizains bija šī te plenēra temats, tad tika izvirzīts arī otrs darba uzdevums, kas bija velo novietņu izdomāšana, izveidošana un tāda projekta iesaistīšana konkrētās adresēs. Un arī tas darbiņš tika ļoti labi veikts. Velo novietnēm priekšlikumi bija jāizstrādā Kuldīgā Pētera ielā 10 un Liepājas ielā, tā, lai viņi iejustos un glīti izskatītos Vecpilsētas pilsētvidē. Šogad plenērā piedalījās pavisam kopā 5 komandas. Komandas bija noformējušās katrā 4 dalībnieki, plus viens viņu profesors no skolas, kurš piesakās kā darbu vadītājs, tātad jauniešu komandai. Šajā gadā piedalījās Latvijas Mākslas akadēmija,
Rīgas Tehniskā universitāte, Rīgas Starptautiskā ekonomikas un biznesa administrācijas augstskola un studenti no Daugavpils universitātes ar aktīvu līdzdalību, kā arī Maskavas studentu grupa no vairākām Maskavas augstskolām apvienojušies studenti un pasniedzējs. Studentu darbi tika vērtēti gan konferences laikā, kas notika arhitektūras dienu ietvaros, gan lai īpaši un objektīvi izvērtētu studentu darbu, vērtēšana notika, nu, teiksim tā, nedēļas laikā ar speciālas, kā teikt, izveidotas komisijas sastāvu. Plenēra darba vērtēšanas sanāksme notika Kuldīgas novada domas mazajā zālē 18. oktobrī. Un šo sanāksmi veidoja jau iepriekš izveidota komisija. Un tā tika cilvēki, kur tika izvērtēti šai komisijai, kas pieņems lēmumu gala rezultātā. Tā tad bija, nu, lēmums tika pieņemts Kuldīgas novada domas sapulcē. Tika aicināti tātad vērtēt studenta darbus un piesaistīt kā eksperti, tātad vairākas personas. Nu, lūk, un kā vērtēšanas komisijas priekšsēdētāja tika tātad ievēlēta Kuldīgas novada domas priekšsēdētāja Inga Bērziņa. Savukārt, kā vērtēšanas komisijas vietniece bija Kuldīgas novada pašvaldības būvniecības nodaļas vadītāja Jāna Jākabsone. Savukārt pieaicināti tātad tika gan arhitekts Kuldīgas novada domē Dzintars Hensbergs, gan Kuldīgas novada domes pašvaldības būvniecības nodaļas mākslinieci Inese Solojeva, gan arī restaurācijas centra vadītāja Ilze Zariņa, gan Kuldīgas novada pašvaldības deputāte Sigita Vaivade, gan arī restaurācijas centra mūsu restaurators Jānis Mertens, un arī pati bija klāta šajā vērtēšanas procesā. Ne tikai šie klātesošie eksperti izvērtēja darbus, darbus vērtēja arī profesionāli, un šogad viņi iesūtīja savus vērtējumus elektroniskā veidā, jo pirms tam bija jau apskatījuši darbus un izdarījuši savus secinājumus arhitektu dienu konferences laikā, kur darbi tika izstādīti. Nu, lūk, un šos vērtējumus tātad, kā jau minēja, izdarīja Latvijas arhitektūras 2012. Gada skats Nacionālā žūrijas priekšsēdētāja un arhitekta Liena Griezīte. Savukārt, savu redzējumu no cilvēkiem ar īpašām vajadzībām izdarīja Latvijas cilvēku ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācijas Sustento valdes priekšsēdētāja eksperte Gunta Anča. No Mākslas akadēmijas rektors Aleksejs Naumovs izteica ļoti pozitīvu vērtējumu studentu darbiem, viņu radošumam un aktivitātei plenērā. Šī komisija bija tik nopietna, jo studenti saņem naudas balvas, kas, protams, viņus motivē tālākai darbībai, bet ne tikai. Studentu darbi tālāk savu attīstību jau iespilsēta vidē, un uzvarētāji noteikti varēs savus darbus aplūkot kādā laika periodā, kad jau viņi tiks izvietot kā konkrēti pilsētvides elementi. Darbi bija ļoti interesanti, pārsvarā varianti tika apskatīti ēkai pieejot no otras puses, jo vecpilsētā piekļuva no ielas puses nav tik vienkārši, lai saglabātu vecpilsētas autentiskumu. Un tātad šo objektu naudas balvu saņem Rīgas Tehniskās universitātes studenti. Un tā ir Ieva Mileika un Aleksandrs Dembo. Studenti ļoti iepriecināti ir par šo naudas balvu un arī par iespēju savu projektu kādreiz redzēt, realizētu dzīvē. Otrs objekts, kas tika tātad izvērtēts un nolemts piešķirt studentiem naudas balvu, bija par velosipēdu novietni Kuldīgā Pētera ielā 10 un Liepājas ielā. Un šeit tad labākie darbi tika uzteikti
tātad teikti kā Latvijas Mākslas akadēmijas studentiem. Un tātad Elīnai Ērcei, Lainai Šķesterei, Laurai Bistrakovai un Madarai Laurai par interesantām idejām velo novietnēm un tātad arī par iespēju saņemt šo naudas balvu. Studenti ļoti aktīvi iesaistās šajā pasākumā ar atgrieznisko saiti arī komunikācijas ziņā un noteikti grib ar savām idejām piedalīties arī turpmāk Kuldīgas vecpilsētas attīstībā un uz kopīgu sadarbību arī mēs viņus noteikti aicināsim.